Sākam translāciju no LV Floorball līgas spēles. Irlavas sporta namā starp Irlavas slampe Zevid un floorball klubu Kurši no Liepājas. Nu, raudzīsim, vai izdosies Kuršiem noturēties. Mājinieki spēs izvirzīties vadībā. Šeit Marks Stančiks izgāja pretī vārtiem, saņēma piespēli, bet metiens pa zemi tiek atvērīgs. Enskus nospēlē precīzi metiens no distances Renā Stančika izpildījumā. Enskus atkal sekmīgi darbojas ārtos. Gīns Sīliņš met no distances bloķēts. Un šis vairākums nav realizēts, bet turpinās aktīvi cīņā vārti! Tomēr trīs spēlētāji palika presingā pret vienu pašu Pātriku Blīsku. Pirmā trešdaļa pusē. Pārvirs Kurš bumbiņu uz pretinieku zonu un bumbiņi ir vārtos. Šķiet nesadalīja aizsardzībā spēlētājs ir launieki. Un tagad iespēja uzmet tieši virsū Māliņš Venskum. Pešiks mēģina pacīnīties, zaudē bumbiņu Jānsons. Klamers pārtver iespēju ātram pretbrukumam. Klamers! Un pavārts stabiņu trāpa pretriecienā. Māriks Stančiks bloķē. Bloķē viņu metienu Eniņš. Tagad jau pretriecienā Kurši vārti! Izdodas. Kā saka, neiemet tu tev. Zērvē uz priekšu vārti! Nu jau Toms Peniķis šķiet ir vārtu guvējs. Un bīstami met Renārs Stančiks, bet labi vārtos turpina spēlēt Oskars Venskus. Pērnā sezonā Marikam 18 vārti 21. Rezultīva piespēle un ir vārtu. Gulvums. Vismaz tā signalizē visi apkārt esošie un izņemot šķiet maču tiesnes. Tagad Polis pretī dod saviem pirmajiem vārtiem. Tos negūst, bet pret viņu pārkāpt noteikumu, un tas nozīmēs soda metienu. Pamazām mānīšanas mājas. Aboliņš ļoti aktīvi staigā līdz bumbiņai, bet bez problēmām augstsnīgi Pols pārspēj. Irlaus komandas vārtsargu. Metiens bloķēts un nu jau ātrā pārējā dodās Kurši. Un Aboliņš glābja savu komandu. Ir labās pozīcijās, lai izcīnītu otro uzvaru pēc kārtas. Nu. Vārti! Kaspars Klamers vārtu priekšā sekmīgi nostrādā. Sabeldē savus Vilmanis deficītu. Nevalds atspēlē atpakaļ Jānsonam. Jānsons pie bumbiņas. Nevalds met un met precīzi. Atrod viņš spraugu starp vārtsargu un vārtu stabu. Un no diezgan šauri lēņķa spēja ieraidīt bumbiņu prasmīgi vārtos. Krūmiņš atspēlē Renāram Stančikam, nebija uzreiz iespēja mēst un vārti! Pirmais punkts šajā sezonā Marikam Stančikam un Emils Krūmiņš padara savu.
vairāk mētien no distances droši vien sekos, jo nav jau laika izspēlēt. To izspēlēšanu arī. Un šeit ārti gulms, bumiņi ielido tukšajos. Irlausa komandas vārtos. Pēdējās sekundes aizrit šajā cīņā. Vēl mētiens Klameram. Tas tāpat nebūtu jāskait, jo jau pēc fināla svilpes. Klamelups kurš uz Liepāju dosies ar trīs izcīnītiem punktiem Irlavā.